Jā, no šodienas līdz šī gada 12. septembrim Baltkrievijas pierobežā atkal spēkā pastiprinātais robežas apsardzības režīms. Tas darbosies Ludzas, Krāslavas, Augšdaugavas novados, arī Rēzeknes novada Kaunas pagastā un Daugavpilī. Jā, sīkāk par situāciju pierobežā šajā rītā runāsim ar valsts robežas sardzes priekšnieku Gunti Pujāti, kurš mums arī pievienojies šobrīd ir studijā. Labrīt! Labrīt! Sakiet, Ludz, kāda ir pēdējo dienu šī aktuālie skaitļi saistībā ar mēģinājumiem nelegāli šķērsot tātad Latvijas-Baltkrievijas robežu? Nu, aizvadītā dienā tieši ir 12 personas, bet jāsaka, ka jau marts ir samērā intensīvs. Martā ir novērsts 236 personu mēģinājumi nelikumīgi šķērsot robežu, nu, vidēji ap 20 dienā mēģinājumi martā. Nelikumīgi iekļūt Latvijā. Februārī kopumā tāda bija 75, janvārī 5. Tātad varam redzēt, ka marts jau iezīmējas ar tādu diezgan intensīviem mēģinājumiem nelikumīgi iekļūt Latvijā. Un no kurienes, no kādām izcelsmes valstīm ir šie cilvēki? Geogrāfija ir diezgan plaša, ir gan no Āzijas, gan no Āfrikas, proti Indija, Bangladeša, Afganistāna, Sīrija, Irāka, Irāna, Maroka. Diezgan plašs personu skaits, nu, pēc tam sākotiem intervijām, kuras mēs veicam. Un arī vakar robežsardze informēja, ka kopā ar migrantiem Latvijā mēģina iekļūt arī Krievijas, Baltkrievijas un arī tuvo austrumu valstu militāru personas. Ar kādu mērķi, jūsuprāt, tas ir? Nu, šeit ir mērķis, protams, novērtēt mūsu spējas notvert šos pārkāpējus un iegūt informāciju, kura varētu tālāk tikt izmantot pret Latviju. Vai fiksēt uz robežas arī kādi agresijas gadījumi pret robežsargiem vai infrastruktūras, tāpat žoga vai citas robežas infrastruktūras bojāšana? Jā, diemžēl infrastruktūras bojāšana jau ir jāsaka ikdiena, pastāvīgā žoga bojāšana, arī mūsu tehnisko sistēmu bojāšana. Šogad ap 20 reizēm ir bojāta jau pastāvīga infrastruktūra. Ar ko varētu skaidrot šo atkal, tā teikt, migrācijas viļņa jaunas uzplūdes? Tas ir vienkārši siltais laiks vai tas ir kāda jauna fāze hibrīda operācijā pret Latviju? Baltkrievijas propagandā tiek tiražēts šis 16. Marts, leģionāru piemiņas diena attiecīgi mūs asociēja ar nacistu pēcnācējiem attiecīgi, tas varētu būt pakārtots arī notikumiem Latvijā, un nu, izmantots Baltkrievijas, Krievijas ģeopolitiskiem mērķiem. Vai saziņā ar kolēģiem Lietuvā, Polijā, vai viņiem uz Baltkrievijas robežas arī līdzīga situācija šobrīd proti pieaugums? Uz Lietuvas ir nedaudz mierīgāk jau pie mums, bet jāsaka, uz Polijas robežas ir saspringtāk, bet ir dienas tuvu simtam pārkāpēju novērsti ieceļot tieši Polijā no Baltkrievijas. Lielākais, manuprāt, bija 88 vienā dienā. Un pie mums uz Latvijas-Krievijas robežas kāda situācija? Uz Latvijas-Krievijas robežas ir diezgan mierīga, nefiksējama. Persona mēģinājums šķērsot tieši Latvijas-Krievijas zaļo robežu. Runājot par šo te pastiprināto robežu apsardzības režīmu, nu, jūsu vadītais dienas jau šobrīd ikdienā nepārtraukts sargā austrumu robežu. Ko nozīmē šis pastiprinātais režīms? Pirmkārt dienestam un otrkārt arī iedzīvotājiem? Pirmkārt dienestam mums ir iespēja vairāk iesaistīt personālu virsstundu darbā, jo ir paredzēta atkāpe tātad un noteiktā virsstundu skaita, kas ir pieļaujams. Līdz ar to mēs esošos resursus varēsim izmantot intensīvāk. Ir pienākums policijai bruņotiem spēkiem atbalstīt robežsardzi. Tas nozīmē, ka mums vieglāk ir piesaistīt papildus resursus, proti, no armijas un no policijas šī hibrīda izaicinājuma pārvarēšanā un iedzīvotājiem. Saistīts ar ierobežojumiem turismu nolūkos atrasties pierobežas joslā. Bet viss šis vairāk darbs, vairāk virsstundas, tas viss arī nozīmē vairāk izdevumus. Kāds ir tas finansiālais stāvoklis vai no valsts budžeta ir atbalsts, lai to visu varētu nodrošināt vispār? Valsts budžetā ir paredzēts, robežsardzei uz pusgadu ir 1,7 miljonu, proti nepilni 300 tūkstoši mēnesī tieši virsstundu darba un riska piemaksu izmaksāšanai. Un tas pusgads, tas ir arī šobrīd tas noteiktais termiņš uz... Jā, uz pusgadu finansējums ir iezīmēts. Attiecīgi, tas nozīmē, ka mēs varēsim maksāt gan par virsstundām, gan arī par risku, konstatējot bīstams personas. Jūs arī minējāt pirmīt ierobežojumus cilvēkiem doties turismā uz šo teritoriju. Teiksim, es mēģinu, vai cilvēki ar šosar bija plānojuši tur atpūsties vai apmeklēt radiniekus vai sēņot ogot kaut vai rudens pusē. Vai tas nozīmē, ka tas pilnībā ir liegts vai viņiem ir iepriekš jāpiesiekās robežsardzē un jūs vienkārši nerekomendējat?
Tiem, kas piesakās, tad es aicinātu norādīt konkrēti, uz kurām dienām vēlas, un varētu būt arī atbalstīts, īpaši šeit runa par radinieku apmeklējumu. Diemžēl mēs esam saskārušies, ka cilvēki prasa uz gadu ziemātai skaitā un norāda mērķi ogot sēņot, vai ne? Nu, teiksim tā, pavirši pieiet, līdz ar to šādi nepārdomāti pieteikumi tiek noraidīti. Lai jānorāda ir konkrēti, radinieku apmeklējums, konkrētas dienas, kad ir plānots, un šāds varētu arī būt pozitīvi izskatīts. Nedaudz atkāpjoties no robežas, nedēļas nogalē gaidāms tā sauktās Krievijas prezidenta vēlēšanas. Tas arī nozīmēs papildus darbu gan jūsu dienestam, gan valsts policijai. Kas būs tas, ko jūs darīsiet šo vēlēšanu sakarā? Jo, iespējams, pieļa būs gan Krievijas pilsoņu pulcēšanās Rīgā, gan arī, iespējams, mēģinājumi doties nobalsot uz Krieviju? Divi virzieni. Tātad tiks pastiprināti baudīti ieceļojušās personas Latvijā, īpaši akcents uz Krievijas pilsoņiem, kas šķērsos šo ārējo robežu. Un otrs ir plānots ļoti intensīvi strādāt kopā ar valsts policiju, veikt imigrācijas kontroli, lai pārbaudītu šo personu tiesības uzturēties Latvijā. Vai viņiem ir spēkā esoša vīza, vai uzturēšanās atļauja proti. Zinām, ka ir stājies spēkā arī ierobežojumi ar uzturēšanās atļaujas pagarināšanu un saskatām, ka šeit varētu būt virkni personas, kuras ir zaudējušas tiesības likumīgi uzturēties, tātad akcents tiks tieši uz šīm personām. Vai esat gatavi arī kādām iespējamām provokācijām nedēļas nogalē? Tāda riski ir, jo zinām, ka sakrīt datumi gan leģionāru piemiņas diena, gan nacionālās pretošanas diena 17. Marts. Vērtējam riskus. Šeit, protams, tad pamata izaicinājums ir valsts policijai, valsts drošības dienestām, robežsardze fokusēsies uz imigrācijas kontroli. Atgriežoties pie robežas, par robežas infrastruktūras izbūvi uz Baltkrievijas robežas, pagājušajā gadā jau tika solīts, ka no iekšējās ministrijas puses, ka pabeigs līdz gada beigām. Es saprotu, ka būvdarbi joprojām turpinās un šobrīd ir plānots pabeigt līdz vasarai. Nu, pat arī notika, diemžēl, arī traģisks negadījums uz robežas būvniecībā. Kā šobrīd izskatās ar šiem darbiem, kad viņus izdosies pabeigt? Nu, kā bija solīts, tad sauszemes robeža ir izbūvēta, tie bija šie 112 km, un šogad turpinās izbūve gara upēm un grūti pieejamās vietās purvos. Un, nu, redzams, jā, ka diemžēl ir šie izaicinājumi un gribētu izteikt līdzjūtību bojā gājušā tuviniekiem un jāsaka, ka viņš ir tēvs robežsargam. Un ar to, protams, ir vēl jo skumjāk kaut kur priekš mums zaudēt arī robežsardzes amatpersonas tuvinieka. Ar ko bija saistīts šis negadījums? Nu, šeit, protams, veiks šo incidentu izmeklēšanu, nu, vai tikai ievēroti visi darba drošības noteikumi. Šo es nevaru komentēt. Vēl tad par robežu sadzīvi pierobežā runājot, kāda ir sadarbība ar vietējiem iedzīvotājiem? Tur, proti, vai viņi lielākoties palīdz un informē robežsardzi, vai tieši otrādi ir kādi gadījumi, kad cenšas, es pieļauju, varbūt pat piepelnīties, slēpjot un vadājot migrantus? Kopumā jāsaka, ka sadarbība ar vietējiem iedzīvotājiem ir ļoti uzlabojusies. Mēs esam saņēmuši desmitiem informāciju no vietējiem iedzīvotājiem, kad ir pamanīts aizdomīgas personas. Un šeit jāsaka, ka šī piepelnīšanās ir krimināli sodāma. Un tikko ir arī Latgales tiesa pieņēmusi pirmās instances spriedumu ar brīvības atņemšanu 6 gadu 1 mēnesis un liegums uz 7 gadiem iecirot Latvijā. Līdz ar to, protams, šie krimināli likuma grozījumi ir dod arī savu rezultātu un jau pēdējie tiesas spriedumi ir visnotaļ bargi. Nu, šis arī varētu tad kalpot kā piemērs citiem nesakot. Preventīvs līdzeklis tieši tā. Jā, viens no sodu mērķiem ir atturēt cits personas iesaistīties šādu noziegumu izdarīšanā un jādomā, ka šim vajadzētu būt kā brīdinājumiem citiem padomāt, ko viņi dara. Un noslēdzot par to pašu pastiprināto robežu atsardzības režīmu, vai citi dienesti, tā skaitā valsts policija, bruņotie spēki, zemesardze, NMPD arī ir šobrīd, esat jau koordinējušies, un viņi ir spējīgi, gatavi gan finansiāli, gan cilvēku resursu un citā ziņā iesaistīties šajā pastiprinātajā robežu atsardzības režīmā un sniegt jums palīdzīgu plecu? Mēs runājam par šo papildus finansējumu, tad tur arī paredzēts gan valsts policija, gan arī neatliekamajai medicīnas palīdzības dienestam tieši, lai sektu šos papildus izdevumus, kas rodas nodrošinot šo atbalstu. Valsts policija jau atbalstīja arī līdz šim ministra kabineta lēmumam, tā kā ar valsts policija bija ļoti cieša sadarbība un uz bruņotiem spēkiem pieprasījums ir nosūtīts. Es domāju, jau šodien būs bruņoties spēki arī kopējās patruļas jau uz Latvijas-Baltkrievijas robežu kopā robežsargiem.